Re, viss ēters ir te! Kategorijā teātris nominēti trīs lieliski darbi. Klausām izrādi noklausies, to ir iestudējis Valters Sīlis, Dērtī Dīla teatro. Tajā var pārcelties uz 87. Gada vecgada vakaru, audio formātā, datorā vai telefonā, izvēlēties, kādu dzīvokli tu vēlies noklausīties, tev ir piešķirta VDK darbinieka loma un brīnišķīgo aktieru, brīnišķīgi ierunātas lomas, tātad parastie cilvēki, kurus tu noklausies kā VDK darbinieks. Manuprāt, izcila koncepcija un arī lielisks izpildījums. Jā, es tiešām nezinu, kas mūs gaida. Otrajā balsojumā finālā iekļuva Smiļģis, Dailes teātra izrāde, Viestura Kairiša režijā, Ievas Jurjānas efektīva scenogrāfija medu šūnu veidolā uz milzīgās Dailes teātra tukšās skatuves, sešgalvu Smiļģis. Sinhroni, precīzi un lietojot paša Smiļģa vārdu, volūmens pilnīgs. Nācīkšu! Ieskat! Un trešajā balsojumā finālā iekļuva Friedrichs Schiller, Ferdinands un Luīze, ko Nacionālajā teātrī iestudējusi Dita Lūriņa. Izrāde, kurā aktieri uzrāda cirkus akrobātiem līdzīgu varēšanu, lido pa gaisu, veic dažādus trikus, bet pamatā tas ir stāsts par diviem izmisušiem mīlētājiem, ko ierobežo viņu vecāku negriba. Ļoti jaudīgi aktieru darbi.